Re! Viss ēters ir te! Gidona Krēmera un Astora Piecolas, divi ietekmīgi 20. Gadsimta mūziķu ceļi, savijās 90. Gados, kad Krēmers ierakstīja pirmo tango meistara albumu. Ieraksts guva milzīgus panākumus. Krēmers ierakstīs pavisam 8 albumus ar Piecolas mūziku, 4 no tiem kopā ar orķestra Kremerata Baltika mūziķiem, ar kuriem tapusi arī jaunā koncerta programma. Gidons Krēmers jau bija iemīlējies Piecolā, faktiski. Tas bija viņš, kas viņu atklāja pasaulē un atklāja to arī Kremeratai. Un tiešām vēl pirms Kremerata dzimšanas bija jau Gidons Krēmers jau spēlēja kopā ar Per Arni Glorvigenu. Es viņus pirmo reizi kopā dzirdēju Astora kvartetu sastāvā. Izcilais norvēģu bandoneonists Pērs Arne Glorvigens ir uzsūcis sevī argentīniešu kultūras garu. Viņš ir ticies ar Astoru Piecolu un bandoneonu spēli apgūst pie komponista draugiem. Piecolas mūziku var interpretēt ļoti dažādi. Jau pats Piecola tango pārvērta līdz nepazīšanai, piešķirot tam mūsdienīgus vaibstus ar skaidri saklausāmām klasiskās mūzikas un džeza ietekmēm. Protams, pāri visam ir tango, kur atskaņojumā svarīga nozīme ir šim instrumentam. Astora Piecolas popularitātes vilnis ir saistīts arī ar stereotipiem par viņa mūziku. Komponistis Sofijas Gobai Dūļinas aranžējums Grand Tango violiem un klavierēm Georgija Sokina un Gidona Krēmera izpildījumā lauž ierastos priekšstatus. 99% no izpildītājiem viņi tā arī uztver, kā ekstravertu teatrālu, mazliet manierīgu pat jā, bet manuprāt, būtībā tas ir kaut kas pavisam cits. Viņi ir dziļi intīmā. Koncertu programma Krēmers un Piecolas Tango Nuevo apliecina, ka komponists ir iedvesmas avots ar vien jaunām muzikālām idejām. Tas nav tango uz dejošanai. Tas ir tango, ar kuru mēs gribam kaut ko teikt par sajūtām, par mīlestību, par tradīcijām, par daudz ko. Un es priecējos, ka tas koncerts cenšīs izdevās. Sandra Kiršberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.